Aizvadītajā nedēļas nogalē Bērzaunes pusē, spītējot stipram vējam, 15 dalībnieki no Madonas, Gulbenes, Rīgas un pat Igaunijas cīnījās par godalgām Madonas novada golfa kausā. Šodien, kā jau golfā, brīžam iet, brīžam neiet. Jā, tā kā, ja, kā es saku, pie mūsu līmiņa mums ir jāpriecājas par katru sitienu, kurš iznāk. Ja, un ja neiznāk, tad tas ir jāizmirst un jāspēlē vienkārši tālāk. Kā šodien ar laikapstākļiem tas vējš traucē golfs? Tev traucē? Nu, ir bedrītes, kur traucē. Jā, jo vienkārši, ja tu redzi, ka tā bumiņa uziet augšā, viņa neiet taisni, bet tā es vējš viņu aiznes. Tas skaidrs, ka nu, nav ierēķināts vējš, ja, jo principā vējš nedrīkst traucēt. Vienkārši vējš jāierēķina spēlē. Šodien iet ļoti labi. Rezultāti, protams, nav baigi labie, bet tā jau iet labi. Es tā kā vairāk savam priekam, vai tomēr gribas to? Jā, tā sestdiena izbaudīt kopā ar ģimeni. Meita spēlē, trenēja sozo, un paši mēs... Es pabraukāju vairāk, sievu šogad tikai sāku spēlēt. Šādā vējā es pirmo reizi spēlēju. Jā, un tāpēc rezultāti jau arī ir tādi, ka diezgan bēdīgi. Dalībnieki atzīst, ka šis pļavu golfa laukums ir tehniski sarežģīts. Ļoti labs laukums. Ļoti labs Raimonds. Ar ģimeni ir ļoti pacentušies. Jā, malač. Kā tur to grūtības pakāpēm? Grūts. Var salīdzināt arī ar tiem labākajiem Latvijas laukumiem. Un kā ar kilometriem, cik, piemēram, šodien nostaigājuši? Nu, cerams, ka kādus septiņus, tā, cik mēs esam jau. Tas ir uzņemts. Tā, nu, teikt ir 4,30 noiet. Domāju, vēl viens apus, tā tad būs kaut kur pie 9 kilometri būsim nogājuši. Mūsu laukums ļoti specifisks, jo mums ir ļoti smagi grīni. Grīni tas ir tāds bedrītis, kur ir zemais pļāvums. Viņš ļoti atšķirās no visiem pāriem laukumiem. Un dēļ reliefa mūsu laukums, tie, kas spēlē profesionāli, ir bijuši pie mums. Viņi arī saka, ka šitas ir viens no labākiem laukumiem dēļ reliefa. Katrā laukumā ir bedrītes, kuras ir nu, psiholoģiski grūti. It kā viņi izskatās vienkārša, bet viņa kaut kādā ziņā ir psiholoģiski grūti izspēlējama. Pieņemsim šī pati bedrīte, kas ir pāri dīķim. Ja? It kā nu, tas dīķis nav gatavs, nav liels, bet tā ir psiholoģiska bariera un bieži tas patraucē un tā bumbiņa ar dīķi. Šogad mēs savu laukumu noslupēju. Noslupēju tas ir, ka viņš iegājis ir inboxā, mēs esam iegājuši pasaules sistēmā. Ar to es arī daļai lepojos un pateicos arī Madonas domai, ka viņi ar to novērtēja un arī ieguldījuši arī attiecīgas naudiņas tur arī atbalstījuši mūs. Jāpiebilst, ka dāmu un kungu konkurencē pirmajās vietās gulbenieši. Dace Pajete un Kārlis Dubļinskis, savukārt junioru grupā uzvaru izcīnīja madonietis Artūrs Zepis. Ramons Zariņēvis, Cēzars, Red TV.